Bet atsākoties jaunajiem Saeimas darba cēlienam vasaras mēnešos pieklususī opozīcija atkal liek par sevi manīt. Pēdējo dienu laikā partijas saskaņas centrs nākus klajā ar vairākiem skaļiem paziņojumiem, piemēram, ka veselības ministra neaizstāv savas nozares intereses un ja viņa nesniegs garantijas par veselības aprūpes pietiekamu finansējumu, Ingrīdai Cirtsenei jāatkāpjas. Šorīt mūsu studijā partijas saskaņas centrs Saeimas frakcijas vadītājs Jānis Urbanovičs. Labrīt. Jūs esat paspējuši mazliet pašūpot valdību, pieprasot lielāku finansējumu veselības nozarei, pretējā gadījumā prasot veselības ministres Ingrīdas Cirtsenes demisiju. Vai tā būtu šūpošana, drīzāk tas būtu pamudinājums ātrāk un labāk strādāt? Tad uz kopējā fona, ka šobrīd jau tā ir pēdējā laikā nomainījušies divi ministri, prasot vēl vienas ministres demisiju, jums nešķiet, ka tā tāda šūpošana mazliet? Mēs domājam, ka viņi gribēs palikt un turpināt strādāt. Gan enerģisks cilvēks un zinošs. Savukārt mūsu pamudinājums varētu viņu iedrošināt, aizstāvēt savas nozeres kritiskā stāvokļa nonākušos ļaudis. Gan ārstus, gan slimo ne tikai deputāti. Jūs vasarā tagad esat tā nosacīti klusāk, vērojuši līdzi visas politiskās peripētijas. Kā jums šobrīd šķiet, cik stabila ir valdība un vai tā nostrādās līdz vēlēšanām? Neredz nekādu iemeslu. Lai viņi nenostrādātu līdz nākošā gada rudenim. Un, manuprāt, tas ir iemesls, kāpēc viņi nestrādā. Budžeta tapšanas process, kad koalīcijas partijas plēšas vairāk nekā no opozīcijas nāktu kādi pārmetumi vai dīvaini ierosinājumi, kā tas parasti tomēr ir veidojot budžetu? Opozīcijas pienākums, lai cik tas būtu brīži provocējoši uz slinkumu, bet pienākums pirms savu vēlētāju priekšā un pozīcijas priekšā ir rūpīgi skatīties uz pirkstiem, uz viņu izdarībām, neizdarībām, kļūdām, uz tām norādīt un demonstrēt spēju strādāt labāk. To mēs esam darījuši vienmēr. Atgādināšu, ka pāris gadus atpakaļ mēs divus gadus no vietas demonstrējām savu mācēšanu caur alternatīvu budžetu piedāvājumiem. Tieši Dombrovska valdībai mēs piedāvājam alternatīvu ne tikai redzējumu, bet arī visa budžeta tabulu izvērsumā. Tagad mēs piekopjam citu taktiku, redzam, kur ir viskritiskākais stāvoklis. Tur kopā saklausījuši nozaru ļaužu kritiku, mēs arī atgādinām, ka opozīcija to valdībai. Jūs esat pret ostu nodokli arī? Redziet, nemaz tāda ideja valdībā nepastāv. Tas, par ko tiek runāts, drīzāk vulgāri un nesaprotami par kaut kāda papildus sloga ostu rocībai uzlikšana. Tas nav ne nodoklis, ne nodeva. Līdz tam vēl valdības PR speciālisti vēl nav nonākuši. Kad viņi formulēs, tad mēs arī paudīsim savu precīzu viedokli vai alternatīvu skatījumu. Ostas ir svarīgs valsts attīstības elements visām ekonomikas nozarēm. Un ja tur ir iespēja papildināt budžetu, mēs nekad nebūtu pretī, tikai ar vienu nosacījumu, ka tas neiznīcina veselas nozares. Bet tas pašreizējais plāns, kādu jūs esat dzirdējuši, jums šķiet, ka tas iznīcinātu vai vismaz krietni graudu? Nē, patiesībā plāna nav. Ir tikai minējumi, ka nebūtu slikti iegūt līdzekļus arī no ostām. Kas pats par sevi ir atbalstāma ideja, bet, diemžēl, šai valdībai ir ierasta lieta paziņot kādus lozungus, īpaši ar to izpaužās viena no koalīcijas partijām, reformisti, kuri paziņo un tad gaida, ka pārējie koalīcijas vai opozīcijas ļaudis viņu vietā, viņu idejas īstenās. Kāds jūs viedoklis par Nacionālās apvienības vēlmi ievērojami palielināt investīciju apjomu, lai ārvalstnieki varētu iegūt šeit uzturēšanos atļaus pēc būtības sadārdzināt šo procesu ārvalstniekiem? Nevar iedomāties nevienu Latvijas iedzīvotāju, kas būtu pret lielākajiem ienākumiem. Atkal, ideja ir brīnišķīga, bet vai šī ideja, kā saka, neizbeidz šo investīciju plūdumu? Jāatcerās, jāsamēro, vai mēs esam tik pievilcīgs reģions un valsts ar savu infrastruktūru, ar savām tradīcijām, lai cilvēki maksātu miljonus par iespēju saistīt savu nākotni ar Latviju. Te ir jāizsver. Un tas atkal zinātniekiem un pētniekiem un tikai beigās politikiem pasludinot, ka teiksim, šīs investīcijas apmaiņā par uzturēšanas atļauju ir neizdevīgas un sliktas, tas ir drīzāk rusofobijas turpinājums. Kādi jums pašiem ir plāni saistībā ar nākamā gada vēlēšanām?
Mums ir liela plāna. Mēs redzam, ka lai arī vienā gadā ir divas vēlēšanu reizes, kad pilsoņi ies un izdarīs savu izvēlu, mēs tomēr sadalām abus procesus un visticamāk kongresā novembrī mēs lemsim par to, kā mēs rīkosimies Eiroparlamenta vēlēšanās. Mums tas ir īpaši svarīgi, varbūt svarīgāk kā citām partijām, jo tas ir mums noslēguma posms, kā mēs izdarām pēdējos soļus savā ceļā uz ļoti daudzām starptautiskām eiropiskām sociāldemokrātu struktūrām. Priekš tā mums ir svarīga kvalitatīva pārstāvniecība sociālistu grupā Eiroparlamentā. Savukārt, pēc tam jūnijā, kad tas viss būs beidzies, izvērtēsim savas kļūdas un citu sasniegumus, mēs arī uzsāksim darbu pie saimas vēlēšanām. Medijos ir izskanējusi informācija, ka iespējams uz Eiroparlamenta vēlēšanām no jūsu partijas nu, teiksim, bloka vairs varētu nestartēt Alfreds Rubiks, vai tā ir taisnība? Redziet, tas nav lemjams man vienam šeit. Personīgais viedoklis mans ir jā, jo Alfreds Rubiks ir godīgs un viņš tik tikrai sāk savos uzskatos un nedomāju, ka viņa gados mainīja savus uzskatus un tāpēc viņš būs konsekvents savas idejas nesējis līdz galam, līdz savas politiskās dzīves beigām. Savukārt, mēs esam izvēli izdarījuši virzīties sociāldemokrātiskā virzienā, un tāpēc mēs piemeklēsim tādus kandidātus, kas mūs tieši šajā politiskajā spektrā, šajā sociālajā Eiroparlamenta grupā varēs izdevīgi un kvalitatīvi pārstāvēt. Kas būs šie? To jūs lemsiet. Bet... Mēs piedāvāsim savu piedāvājumu no 16 kandidātiem. Pilnu listi, es domāju, ka tur jums būs grūti izvēle, būs ļoti spilgti un atpazīstam cilvēku. Kas varētu būt lokomotīva? Visi. Visi? Visi bez šaubām. Daudz lokomotīvas, maz vagoni, dīvaini izskatās. Sakiet, jūs esat iesniedzis saimā rosinājumus mainīt likumu, kā tiek izvirzīt kandidāti Eiropas komisāra amatam, lai tas nebūtu tikai premjers, kas to dara, bet lai tā būtu saima. Vai jums šķiet līdz virza, nākamajām? Nē, to virza mūsu kolēģi no zaļzemniekiem, kas ir pareizi, mēs to visticamāk atbalstīsim. Viņi gan nav vēl mums ar to uzrunājuši, bet tā nav pieļama ideja, īpaši situācijā, kad koalīcija ir tik ļoti sašķilta. Katrā ziņā mēs atbalstam zaļo zemnieku rūpi par to, lai īpaši vēl mazāk panākt tā, lai viņiem šķilšanās iemesli būtu mazāk, lai nedod Dievs viņi nesabruktu pirms līdz vēlēšanām. Mūsu ideja ir drusku savādāk. Mēs esam izpētījuši likumdošanu gan Eiropas, gan Latvijas, kas regulē Eiro komisāru nomināciju, izvirzīšanu. Mēs redzam, ka tur nav ierakstīta Latvijā iekoptā tradīcija, ka to dara vienpersoniski valdība vai pat premjers. Un tā kā to dara Latvija, tad Latvijas galva ir valsts prezidents. Par to mēs arī paudām ar Andreju Ilksniņu muti. Prezidents gan ir skeptisks par šo domu. Kas jums tā teica? Vakardien ziņās. Nezinu, es ar viņu vakar tikos, viņš skeptisks neizrādījies. Sakiet tad vēl noslēgumā, kādi tad jūsu mērķi ir uz nākamām saimas vēlēšanām? Vai jūs domājat, ka jūs varētu būt valdībā? Un cik daudz balsu jūs varētu procentuāli saņemt? Vai jums šādi mērķi ir uzstādīti? Mēs darīsim visu, lai tādu balsu būtu vairāk. Protams, bet vai jums ir kāds mērķis konkrēts? Mūsu mērķis ir nepazaudīt nevienu atbalstītāju, kas par mums ir balsojis līdz šim, un guplināt ar citu partiju ļaudīm, kas ir vīlušies. Priekš tam mums būs gan jauni ļaudis, gan jauna pieeja, notiek partijas gan attīrīšanās, gan jauna cilvēku plūdums. Es domāju, ka mēs arī tāpēc arī šiem sludēļ mēs nesteidzamies, kā to dara citi ar premjera nominēšanu, jo pastāv iespēja, ka tas, ko mēs nominēsim, tas arī kļūs par premjeru. Paldies jums liels. Jūs tiešām domājat, ka jūs tiksiet nākamgad valdībā? Nē. Tā domā Latvijas tauta. Paldies. Paldies. Atgādināsim, ka mūsu studijā bija partijas saskaņas centra saimas frakcijas vadītājs Jānis Urbanovičs.